Sveicināt! Esam satikušies lasām pieturā vecākiem. Pastāstīšu, kur šāda ideja ir radusies, kāpēc gribējās, lai ir lasām pieturu vecākiem. Nacionālā bibliotekā rīko ikgadēju bērnu jauniešu vecāku žūri, un līdz ar to arī gribējās bērni jaunieši lasa piedāvājumu grāmatas, bet arī vecāks pabikstīt. Pastāstīt viņiem, ka lasīšana gan pašiem, gan kopā ar bērniem ir interesanti un aizraujoši nodarbošanās, atgādināt to. Un šogad piedāvātajā vecāku žūrijas kolekcijā ir divas latviešu autoru grāmatas. Ar divām latviešu autorēm mēs vēl tiksimies, bet šodien uz sarunu esmu aicinājusi Ēriku Bērziņu. Ēriks Bērziņas grāmata Dzejoļu krājums mammas dzejoļi tiek piedāvāt mazākajiem lasītājiem. Un par to, kas ir šajā dzejoļu krājumā, un vispār pastāstīt par to, kas ir Ērika Bērziņa, to es aicināšu viņu pašu. Tad sveicināt Ērika. Labvakar visiem, un prieks ar jums tikties šādā attālinātā režīmā, un paldies par uzaicinājumu piedalīties šādā pasākumā. Tā man ir tāda pirmā pieredze. Runājot par sevi, jā, es esmu pirmkārt mamma trim bērniem. Man ir diezgan plašā vecuma amplitūde, tā var izteikties. Man vecākā meita pat nosvinēja 13. dzimšanas dienu. Vidējam dēlam palika 8 gadi, un jaunākajam dēlam rītā paliek 5 gadi. Un esmu pēc izglītības filoloģe, esmu studējis latviešu literatūru, un tāpēc jau studiju laikā esmu ļoti, ļoti daudz grāmatu izlasījusi. Un mans darbs atkal ir saistīts ar žurnālu veidošanu, lai gan sākotnēji es strādāju Latvijas enciklopēdijā un biju kultūras nozares redaktore, bet pēc tam es sāku strādāt presē, un nu jau vairāk kā 10 gadus veidoju žurnālu vecākiem, iespējams vecāki, kuriem ir bijuši maz bērni, zin žurnālu. Parādīšu žurnālu mans mazais. Tas ir viens mans sirds darbs, ja tā var izteikties. Un kopš šī pavasara es esmu arī galvenā redaktore žurnālam Pūcīte. Un tas ir atkal uzdāmas žurnāls bērniem sākot no 4 gadu vecuma. Godīgi teikšu, Pūcītē metos iekšā ar vislielāko azartu. Man ļoti, ļoti patīk veidot šo žurnālu. Un es visu laiku iedomājos par to, kā es uz to reaģētu, ko es darītu, jo es pati būtu mazs bērns. Un man vispār ir tā sajūta, mans iekšējais bērns, jo nu, tā jau runā, ka katram ir tas savs iekšējais bērns, ir tāds ļoti aktīvs un līdz esošs visu laiku, jo tikai tad, kad tu apzinies to bērnības īpašo garšu, tu vari arī bērnus, gan savus, gan citus bērnus ieinteresēt dažādās foršās lietās. Viena no tām foršajām lietām ir arī grāmatas un grāmatu lasīšana. Es atceros, ka tad, kad man piedzima meita, es satiku dzejnieku Jāni Rokpelni, kas ir mans pieaugušo grāmatas redaktors, un viņš man teica, nekas, skaties, tu viņi sāks rakstīt bērnu dzejoļus, un es viņam teicu, nu kāpēc, lai es rakstītu bērnu dzejoļus, man nekas tāds nebija prātā. Viņš saka, bet tad saklausīsies, kā tie bērni interesanti runā. Tu dzirdēsi viņu stāstus, un tad sāks rakstīt bērnu dzejoļus. Un patiesībā pagāja 5 gadi, manai meitai Alisei bija 5 gadi,
kad es uzrakstīju pirmo bērnu dzejolīti. Un tur man ir jāsaka milzīgs paldies brīnišķīgai, pat unikālai bērnu autorei Inesai Zandarei, kas ir ne tikai dzejniece un raksta prozu, bet ir arī brīnišķīga redaktore. Un atzīšos, ka Inesa Zandara ir mana kaimiņiene. Mēs dzīvojam blakus durvīs, un Inesa man regulāri teica, Ērika, ir jāuzrakst kāds dzejols bērniem. Un tā viņa ir mani bikstījusi visus šos gadus, jo katru gadu, sākot ar 2014. gadu, jā, es publicēju arī pāris dejoļus Amanahā garā pupa, kas atzima tieši šajā 2014. gadā. Un tas viss, gan šī bikstīšana un dzejoļu rakstīšana, gan arī brīnišķīgā grāmata mammas dzejoļu, ir, nu, tā puse pateicoties Inesai Zandarei. Jā, jāsaka tā, man žēl, man nav te paķērusies līdz lejā, kur es tagad esmu, nav neviena garā pupa, bet ja būtu, tad varētu arī parādīt, ka tā tiešām ir brīnišķīga dzejoļu izlase, kur ir gan mantojums, gan jauno dzejnieku darbi, un tiešām, kā teica Ines Zandar, ja nepieciešam kādu dzejoļu, paņemiet garo pupu, uzšķirstiet un atradīsiet. Un Ērika, jāsaka tā, klausoties un meklējot informāciju par tevi, man šķiet pilnīgi, tagad es šodien par to pārliecinājos, es saprotu, kāpēc man gribējās, lai man blakus būtu Astrīdas Lindgrens bildi, jo attāls, kas mums šeit ir no Zviedrijas vēstniecības izstāds, jo tevi ir ļoti daudz, kas no Astrīdas Lindgrens, gan tas, ka tu saki, ka tu nebaidies pazaudēt un negrib nemaz pazaudēt sevī bērnišķīgumu un dzīvot ten vienā, dzīvot kā bērns, būt kopā ar viņiem un uztvert pasauli tā, kā to dara viņi. Un tā šķiet, tas ir raksturīgi gan tev, gan Astrīdai Lindgrenai. Un vēl arī tas, jā, ka to var sajust tavos darbos un tanī, ko tu dari ar savu sirds darbu, ka tajā laikam var likt šo te skaisto logo, ko Lindgren ir teikusi, ka sniedziet bērniem mīlestību, vairāk mīlestības un vēl vairāk mīlestības. Un tas ir jūtams arī tavos dzejoļos un arī tavā darbā, kas man šķiet vispār tu varētu būt tāda. Saki, kā tev ir, ja tu strādā žurnālā, mans mazais tev bieži vien draugi neaicina par konsultanti. Neprasē, Erika, kā ir labāk? Vai tu nezini kaut ko par šo jautājumu? Nu, es diezgan bieži konsultēju savus draugus, kas pirmo reizi kļūst par vecākiem un arī viņus aicinu, ja ir kaut kādas neskaidras lietas, rakstīt man un varu lūgt žurnālistiem sagatavot izsmeļošu rakstu. Jā. Nu, tā ir tāda brīnišķīga pieredze, jo es esmu arī augusi līdz ar žurnālu. Jo tad, kad es sāku veidot žurnālu, man bija tikai viens bērns, un meitai tad bija divi gadi, es biju tā kā pašā ceļa sākumā. Un tad arī bija mūsu trešais bērniņš, mums bija tāds liels pārsteigums, viņš pieteicās un pie mums ieradās. Un manī, kā es vēlāk tā aizdomājos, ka manī bija iekšā ļoti liela augstprātība. Es domāju, ka es visu jau zinu. Un kas tad tur? Es jau mamma diviem bērniem un pilnīgi viss ir zināms. Bet patiesībā tieši trešais bērns, nu, tur bija visādi pārsteigumi un arī sākumā būt kaut kādas problēmas. Bet viņš padarīja šo mūsu ģimenes dzīvi daudz krāsēgāk. Protams, arī kaut kādā ziņā sarežģītāk. Jo es visu laiku domāju par to, ka, nu, ja mammai ir divas rokas, viņa ir divi bērni, viņa katram bērnam var iedot vienu roku. Bet ko darīt, ja ir trīs bērni? Jo trešo roku jau es nevaru atrast. Jā, nu tas ir viens. Tas ir viens un otrs. Runājot par tām rokām.
Erika, es pateikšu tā nekas. Mēs ar bērniem skolā skatoties mammas dzejoļus, skatījāmies, nu, tur ir uzzīmēta mamma, kur viss kaut ko dara, un mums bija secinājums, ka mamma ir četras rokas. tā kā varbūt, jā, būs rokām ir tā. Jā, nu rokas ir daudz, jā, bet vēl ir interesanti tas, ka mani bērni nemaz negrib ļoti lasīt šo grāmatu. Ir tīpaši jaunākais dēls, jo viņš grāmatā ir attēlots kā vēl bēbītis, un viņš saka, ka tas nav viņš, ka tie nav dzejoļi par viņu, jo viņš jau ir liels, un viņam to jau būs 5 gadi. Bet es esmu nu, nolikusi maliņā 3 grāmatas eksemplārus, kurus tad es uzdāvināšu saviem bērniem, kad viņi paši kļūst par vecākiem. Es domāju, ka tās ikdienišķās lietas, par kurām tiek runāts šajā grāmatā, sākot nezinu ar brokastēšanu, vakara mazgāšanos un spēlēšanos un iešanu uz bērndārzu, nu, tās jau būs aktuālas arī pēc gadiem 10 un 20 un 30, jo tā ikdienas dzīve jau, es ceru, ka nemainīsies tik ļoti, ka visu aizstās datori un roboti, jā, ka tomēr tā klātbūtne un tas vecāku tuvums un kontakts ar bērnu būs tikpat svarīgs kā tas ir tagad. Jā, un ja jau mēs esam tikuši līdz mammas dzejoļiem, man ir jāatzīstās, man bibliotekā šeit uz vietas nav neviens brīvs eksemplārs, bet tas laikam ir labi, jo tas nozīmē, ka grāmatiņas ir pie lasītājiem un lasa un vērtē. Bet ja mēs jau tikām līdz tam, ka dzejoļos jā, ir tās ikdienišķās lietas, skolā ar bērniem arī, kad vēl bija iespējams runājām, lasījām, un tad viņi daži bija pārsteigt par to, kā vai varbūt dzejols par kotletītēm, varbūt par kotletītu tepšanu, varbūt par otrādo otrdienu, tas arī ir ļoti jauks dzejols, jo varbūt kādu no šiem dzejoļiem arī tu mums nolasīsi, bet par tām ikdienišķām lietām, jā, un man kā mammai, kurā ir jau mazliet paaudzies bērns, jau mazliet lielāks, tas atgādināja laiku, cik tas bija forši, ka bija tāds mazāks, kad pat tiešām gāja uz bērnu dārzu un bija tie daudzie jautājumi pa ceļām, ko var runāt un par to ir, var teikt, arī vesels viens dzejos par to, kā iet uz bērnu dārzā, ne? Un tie nebeidzamie jautājumi. Jā, var teikt, ka mums mazliet ir internets drusiņi, man tad brīžiem raustās, es nezinu, vai no manas puses, vai no tavas, ko es gribēju teikt. Nu jā, jo tas tie ir tapuši no tās ikdienas dzīves, jo es, piemēram, ejot savulaik, ejot uz bērndārs kopā ar meitu, kas man bija tāds uzprasīgākais bērns, es bieži vien no rītiem dziedāju, jo viņai bija slikts garstāvoklis, un tad, nu, lai nebūtu jāčīgs par dažādām lietām, es viņai dziedāju dziesmas, jo viņa arī bija tā, kas interesējās, kāpēc saule nespīd, un vienbrīd, kad mēs braucām, mums bija jābrauc bērndārs ar tramvaju, un viņa no rītiem saka, bet kāpēc nespīd saule, kur ir saule? Un tad vienreiz es paņēmu to sauli, uzzīmēju uz A4 lapas un pieliku tramvajā pie loku, un es neveiktu, kur ir sauli. Tā kā, nu jā, vecākiem ir jābūt tādiem burviem arī drusciņi, ja, jo viņiem ir jāprot gan paredzēt situācijas, gan spēt no viņām kaut kā izkļūt ārā, lai tas viss nebeigtos ar kašķi. Un, nu jā, tā ir tāda, mēs esam mazliet burvi mākslinieki. Un vēl ir tas, jā, dzejoļos un arī ilustrācijās diezgan daudz vārnas parādās. Un tās arī ir, tie ir putni, kurus mēs sastopam Pārdaugavā, kur mēs dzīvojam. Tur ir daudz vārnu un tās mēs arī redzam no rīta, dodoties uz bērndārzu, jo es joprojām eju par to pašu ceļu vedu bērns uz bērndārzu, gandrīz jau 10 gadus pēc kārtas. Un tāpēc arī, un tad mēs aizdomājamies,
es mēģinu arī rosināt bērnu fantāziju, stāstot, ka arī vārnām ir ģimene, un tur ir mamma un tētis, un arī kaķi iet uz skolu vai uz bērndārstu. Un ja tu tā aprunājies un pavēro apkārtni, tad tu arī iekustini to bērnu fantāziju. Jo, protams, ir ļoti viegli vienkārši paņemt bērnu aiz rokas un steigties un neko nerunāt un atkārto tikai mums ir jāsteidzās, taču ir rīts, mums ir jāskrien, mēs to nokavēsim, bet ja tu kaut vai pavēro, es arī tādā biju priecīgi, ka mans 8-gadīgais dēls saka, es paskaties, kā tās lapas birst, tas tie kā mazi zelta gabaliņi. Tās ir, jā, arī it kā ikdiena, bet ja mēs apstājamies un paskatāmies, tad mēs nevilšas varam skatīties arī bērna acīmas pasauli. Un manuprāt, tas ir daudz foršāk nekā būt vienmēr steidzīgam un mazliet drūmam pieaugušiem. Jā, jo tā laikam ir tā, mēs arī esam runājuši ar citām mamām, kad maziem bērniem ir tā interesantā lieta, ja līst lietas, viņam patīk, ka līst lietas, ja brauc ar riteni, viņi priecājas par to, ka viņi brauc ar riteni, un ja spīt sauli, tad viņi priecājas par sauli, un viss tās lietas izdzīvo no sirds, un mēs jau pieauguši atkal tikai ļoti bieži steidzamies, gribam visur ātrāk, gribam nenokavēt, un gribam, lai viss izskatās smuki. Un ir tā, kā tam ir jābūt. Jā. Vai tev būs kāds zejols jāpār rokai? Jā, būs. Es nolasīju šeit zejoli. Jā, tieši par to skrejošo varbūt dienas ritmu un par to, kā tai mammai vai tam vecākam tā kā gribas būt klāt saviem bērniem. Bet vienā brīdī jau arī ir jāsaprot, ka tie bērni ir jāpalaiž vaļā, ka tu nevar visu laiku būt viņiem klāt. Un te jau sauc vēl viens mammas dzejolis. Ja es būtu maza bumbiņa, ieripotu tavā kabatā, paslēptos ar penāli un burtnīcu, noklausītos tavās sarunās stundā, sēdētu es klusi, starbrīdī jau būtu aizbēgusi. Gribētos man gulēt blakus bēbim, kamēr viņš pie auklas miegains blaužas, sauc pēc piena, knupīša un mammas, paslētos zem spilvenu un klusi, šūpuļdziesmu viņa ausī dziedātu, un pēc diendusas jau dēla cepurē būtu ielīdusi. Pīkot, es gribu, līdz bērniem skriet, bet es esmu liela stilta mamma, vāru tēvi, cepu maizi, lieku ģērties jums no rīta, steidzot skrienu es pa dzīvi, jūs darbu, lielo darbu, katru dienu jāskried man. Te arī runājam tādā uzskārta. Jā. Es apdomājos, tu Vita bija ieminējusies par, jo šis ir par grāmatu lasīšanu. Jā. Un man ir patiesībā ļoti siltas bērnības atmiņas, jo man līdz 10 gadu vecumam vakaros tētis lasīja priekšā grāmatas. Un es jau sen mācēju pati lasīt, bet tas bija mūsu īpašais rituāls. Un tā bija tāda veca, Latvijas laikā, saucamajā Latvijas laikā, 20. 30. Gados izdots Ernesta Biržnieka upīša apkopotas pasaku krājumus. Un tā grāmata bija, to grāmatu bija iesējuši īpašā iesējumā mans vecētiņa brālis. Tā kā bija tā ļoti īpaša grāmata, vecas pasakas. Un tas man bija ļoti tādas siltas bērnības atmiņas. Un līdz ar to es sapratu, ka es arī saviem bērniem lasīšu priekšā grāmatas. Un viss ilgāk es lasīju meitai, bet dēli ir tādas priganāki.
Viņi nevienmēr var tik labi noturēt uzmanību, bet nu, un arī skatoties, kāds ir šis laikmets, kas ir ļoti izaicinājumiem pilns laiks priekš vecākiem. Un šeit es domāju ar šīm viedierīcēm un dažādām jaunajām tehnoloģijām, jo skaidrs, ka mums vecākiem ir viedtālruņi, kurus mums patīk paskrollēt vakaros un palasīt kaut vai ziņas. Un tieši tāpat bērniem ir ļoti liela vilkme uz ekrāniem. Un tad mēs ar vīru šajā vasarā izdomājām savai meitai tādu izaicinājumu, ka nezinu, kāpēc viņai šovasar nebija jāizlasa neviena grāmata. Un tad mēs lasēju tādām, nu, nē, skolotāja bija aizmirstus padot ziņu, tomēr bija jāizlasa viena grāmata. Jā, un kad var nu, tā kā mēs tev varam ieteikt, ko izlasīt, un meita arī ļoti vēlējās, vien, lai mēs viņiem vienu lietu uzdāvinam. Un tad mēs arī vienojāmies, ka viņi izlasīs grāmatu, un tad dabūs šo lietu. Un tā patiesībā bija brīnišķīga motivācija. Mēs ar vīru viņai ieteicām izlasīt grāmatu Zents ērglis par mūsu sētas bērniem un indiāņiem. Un lai gan bija reizēm jāpiespiežas, bet viņa tomēr katru dienu vismaz pusstundu apsēdās un palasīja. Un beigās atzina, ka viņai ļoti patika tā grāmata. Man vēl ir arī jāizstāst, ka nu, man arī vīrs ir liels grāmatu lasītājs, un tad viņa tas mērķis un sapnis bija bērniem izveidot, mums diezgan plaši arī mājas biblioteka, vienu tādu grāmatu plauktu, kur ir viņa mīļākās bērnības grāmatas, sākot ar Karlsonu, Muminiem, nu visu tā klasika, nezinītas saules pilsētā, un, nu, visas šīs mīļās grāmatas, un tad mēs staigājām pa dažādiem grāmatu veikaliem, kur tiek tirgotas, lietotas grāmatas un savācām šo ideālo kolekciju. Un tas ir viens stāsts. Otrs izaicinājums man ir 8-gadīgais dēls, kuram šobrīd jo iekrita, ka pirmā klasa bija attālināta. Viņš pagājuši sākiet pirmajā klasē, un kas, protams, bija ļoti grūti, un līdz ar to viņam arī šobrīd ar lasīšanu neiet īpaši viegli. Bet arī viņam, es izdomāju, izaicinājumu. Viņam ļoti, ļoti gribas aizbraukt uz akvaparku. Un es teicu, bet nu tad ir jāizdara kāds labs darbiņš. Un mums ir tāda liela kaste ar bikibukiem, mazajām grāmatiņām, kur katrā grāmatā ir viens dzejolītis, latviešu autora dzejolis ar brīnišķīgām ilustrācijām. Un tad es teicu, ka tad, kad mēs izlasīsim visus bikibukus, mums gan mājas nav pilnīgi visi, mums ir 47, tad viņa sapnis piepildīsies. Un patiesībā tā arī ir brīnišķīga motivācija. Katru vakaru, ko to ir pārnākot mājas no darba, mēs piesēžamies un izlasām vienu vai divas šīs mazās grāmatiņas. Un tā kā, nu, mans uzskats ir tāds, ja vecāki ir paši ieinteresēti lasīšanā un drusciņ piedomā, kā ievilināt bērnus, tad jau šis process kaut kā aiziet un notiek. Un es atceros... Es vēl viens stāstu izstāstīšu. Liela runātāja esmu, Vita. Kad es sanācu tā, kad laikā, kad es mācījos vidusskolā, bija tādi profilu kursi. Un man bija literatūras profilu kursi, tas nozīmē, ka padziļināti apgūst literatūru. Un mums bija brīnišķīga skolotāja Britāne, kas mūs veda iepazīties ar dažādiem rakstniekiem un autoriem. Un kādu reizi mēs tikāmies ar slaveno rakstnieku Zigmundu Skujiņu. Un viņš pastāstīja kādu brīnišķīgu salīdzinājumu, kas īstenībā man prātā ir visu manu dzīvi. Par to, ka cilvēks pavisam mierīgi visu savu dzīvi var dzīvot vienā istabā, kur atrodas nu, dažādi
dzīvē nepieciešama priekšmeti. Nu, tas tā ir vieta, kas nodrošina nu, tās materiālās vajadzības, nu, viņš ir paēdis, nezinu, viņam tur ir televizors, nu, telefons, mantas. Bet cik daudz bagātīgāka ir pasaule, ja tu ieeji vēl vienā istabā, un tur ir literatūra. Nākamajā istabā ir māksla, vēl vienā istabā ir teātris, mūzika, kino. Un var savu dzīvi padarīt daudz, daudz bagātīgāku. Un tad šis piemērs man visu laiku ir kaut kur manī iekšā. Jo arī domāju par bērniem, nu jā, nu, kad gribas viņiem piedāvāt un parādīt, cik dažādi ir pasauli, cik dažādi ir mākslas veidi un cik dažādi varbūt literatūra. Jā, man liekas, ir brīnišķīgi pastāstīt par to, kā tas ir, kā jā, ka nav neviens tāds burvis, kā tāds cilvēks, kurš teikt, ka viņam bērnu lasa bez, ne, noteikti ir arī tādi bērni, kur tiešām, kur lasa tādi ir, jā, bet mēs redzam arī to, ka tomēr ir kāds tas burkāniņš jāparāda, lai pievilinātu un ieinteresētu. Un man ir tieši tāpat, arī ar savu 12-gadīgo dēlu nav nemaz tik viegli atrast to īsto grāmatu, jo, ja mēģinu lasīt kāds tās, viņš saka, jā, jā, es jau zinu, tur notiks tas un tas, un un tā nav viegli, un te man kolēģi saka, ka viņam arī savai meitai mēģina ievilināt grāmatu, tā kā sāk skaļu lasīt priekšā, nu varbūt ieinteresēs, bet tā taktika arī es izmēģināju. Nu jā, vai ne? Jā, protams, bērni mazāki bija tad daudz lasīt priekšā, un dēliem ir joprojām absolūtā topā grāmata Kako un pavasaris. Un, mums ir neliels domstarpības ar manu vīru, kuram ļoti patīk tā viņa bērnības bērnu literatūra. Viņš, bet kāpēc? Tā grāmatā ir tāds nosaukums Kako un pavasaris. Un es jums saku, bet tas ir tikai viens stāsts. Un tur ir tik daudz brīnišķīgu stāstu. Tā kā, jā, protams, mēs arī turpinam lasīt skaļu priekšā. Un tur ir vēl interesanti tas, tu noteikti ir novērojuši mazāk bērnu vecāku, ka tie bērni, tā kā, nu, jau var izteikties, uzsēžās uz vienu stāstu vai grāmatu, un tad viņiem gribās, lai viņiem katru vakaru lasa vienu un to pašu. Bet, jā, tā skaļā lasīšana noteikti arī nostrādā, un nostrādā arī tas, ka es domāju, ka bērni redz, ka vecāki paši lasa. Un ka grāmata, nu, grāmatā ir īpaša vieta mājās. Jo es, diemžēl, esmu bijusi, man gan draugu loks ir tādi lasītāji, un mēs sastāpēju kaimiņiem apmainamies grāmatām. Bet es esmu bijusi mājās, kuras skatos ļoti skaisti dzīvoklis, un viss ir tik forši skaisti, bet kaut kā pietrūk. Un tad tikai pēc brīža es saprotu, ka šajās mājās nav nevienas grāmatas. Nu, ir arī tādas mājās. Iedomāties, jā. Bibliotekāram noteikti ir grūti iedomāties, ka kaut kur nav grāmatu, pat lai cik vai ne. Un, bet tā laikam jau ir, jā. Kā tu saki, vai arī cits saka, vērtējot cilvēks, liekas jocīgi, ja cilvēks neklausās mūziku, jo viss, kas ir tās kultūrā, grāmatas, mūzika, tas jau tikai, kā tu stāstīji par telpām, bagātina mūsu un padara dienu skaistāk. Un jāsaka, šorīt nu, mēs esam tikai tādā situācijā, kādā esam, brīžam ir stress un satraukums par to, ka tu nezini, kā kādas lietas būs, bet tad es iedomājos, ka man šodien būs brīnišķīgs vakars un saruna ar Ēriku. Es palasīju dzējoļus un atnāca atpakaļ līdz domai, kur laikam ir teikusi Ines Zandera, ka dzēja palīdz bērnam sakārtot pasauli, kā ritums iedot tādu kādu tādu nomierināšu kārtības sajūtu. Varbūt es neprecīzi saku, bet apmēram tā varētu būt, vai ne? Kad tas palīdz bērnam. Un kad arī tā kā uzsēsties uz viena stāsta, arī var uzsēsties uz viena dzejoļa, kas tā kā iedot tādu drošības sajūtu, ka dzejoļi viss ir sakārtots un ritmā, un tad arī dzīvē viss būs kārtībā.
Piekrist, jo varu atklāt, ka mani bērni, mani lielākie bērni mācās Valdorfa skolā. Un, piemēram, Valdorfa pedagoģijā šie ritmiskie dzejoļi un skaļa dzejoļu skaitīšana, pat ļoti garu poēmu skaitīšana, kas bērni skaitīja galvas 15 minūtes no vietas. Tas tiek izmantots kā tāds mācību materiāls, jo tiešām šis konkrētais ritms atkārtošanās harmonizē un nu, mazina šo varbūt trauksmi un kaut iekšējo hausu. Tā kā, nu, un dzejoļus ir arī tāpēc viegli atcerēties. Un viens no tādiem pirmajiem dzejoļiem, ko man bērnu un galsu skaita, ir viens pa ceļu gāja priekšā bija māja. Jā, šo te zinām. Tāds ir, un mēs saķīts, mēs skaķīts uz ceļa satikās. Jā, un te arī citreiz klausoties, ko runā vecāki, ir tādas divas grupas, un tad varbūt ar trešā grupa, kur neko nekomentē, bet cits ir tāds, ka saka, ka no tie jauniem dzejniekiem, autoriem daudz tur kaut ko nevar saprast. Labāk skaitīt frici bārdu, kur viss ir saprotams, mēs skaķīts un zaķīts, un ka vai taviem bērniem arī ir kaut kā ir, vai ir atšķirība, vai tas ir kaut kas no mūsdienu autoriem, vai arī ir cieņā klasika? Domāju, ka... Nu, es nevaru, ne, nu, protams, nav jābūt tā, ka patīk pilnīgi visi dzejoļi un stāsti, jo ir vispār diezgan daudz vecāks, esmu arī dzirdējis viedokli, ka nu, dzējiem bērniem ir kaut kas galīgi garām, nu, prieši, ka mums vispār ir baidzīgi. Un vienīgais, ar ko brīžiem maniem bērniem ir bijis grūti, tās, starp citu, ir pasakas, kur ir ļoti daudz tādu mūsdienās vairs neizmantojumu vārdu. Senvārdi un apvidvārdi dažādi, un tad tur ir vecākam jābūt gan zinošam, lai viņš var paskaidrot, ko tas nozīmē. Bet nu, tagad ar 8-gadīgo dēlu lasošos bikibuku dzejolīšus, es redzu, nu, tur ir arī dažādu gadagājumu autoru teksti, ka viņam patīk ļoti dažādi šie dzejoļi, un pat ja arī dzejolī ir kāds īpatnējs vārds, tad mēs vienmēr varam par to parunāt. Kāpēc ir tieši tāds vārds, ko tas nozīmē, kāpēc dažreiz dzejoļos tiek norautas galotnes vai ir kaut kādas īpatnējs formas. Tā kā, nu, tas arī ir, bet es domāju, ja vecākiem pašiem ir saprotams un viņiem pašiem patīk, nu, tur jau ļoti tā vecāku gaume ietekmē to, ko tas bērns lasīs. Vai tie būs tikai, nu, tāds vieglais literatūras gals, kas, protams, arī nav slikts. Vai atkal tas būs kaut kas cits. Un tā ir tā mūsu arī nu, gaume, gan literārā, gan muzikālā, gan kino un visu pārējā, ko mēs nododam tālāk saviem bērniem. Un tu pieminēji to dzejoli Alises otrdienu, un tas patiesībā ir Alises dzejolis, jā, ko Ines Zandara izdomāja iekļaut grāmatā. Un, piemēram, arī runājot par to, kā bērni mūs turpina, vai ko viņi no mums paņem, man ir liels prieks, ka man 13-gadīgā meita arī tā kā raksta dzejoļus, tie gan ir vairāk dziesmu vārdi. Mm-hmm. Un šajā vasarā viņa ar divām draudzinēm sacerēja dziesmu, kuru pašas iespēlēja uz sintezatoriem. Alis iedziedāja, tas bija viņas teksts. Un beigās šī dziesma nokļuva radio Naba, kas mums Rīgā ir diezgan populārs radio, un iekļuva radio topā. Un man jau sāka cilvēki interesēties, nu, vai meitenes nevar uzaicināt uz koncertu, nu, ka viņām vajadzētu uzstāties. Es tādu, nu, jā, bet viņām vēl tikai 12 gadi, un ir tikai viena dziesma. Tā kā... Bet var meitenes uzaicināt. Citreiz mēs bibliotekā
kad ir tādi labvēlīgi apstākļi, tad šī arī rīkojam visādas pasākumus, kur arī auditorija ne tikai pieaugušie, bet arī tādi paši 12-13 gadīgi jaunieši, un viņiem tieši man tā šeit ir interesanti, ja kāds vēl tāds pats kā viņš jau ir atcerējis kādu dzejoli vai kādu dziesmu, tā kā jā, šis jautājums varbūt vēl izskanēs, vai meitenes var uzaicināt. Un, jā. Par to, kas bērniem patīk vai nepatīk, man šķiet, ka tavi dzejoļi ir simpātiski bērniem arī ar to, ka tur ir dažreiz tās aplamības, diezgan daudz, jo nevis aplamības tādas, bet mazliet tās pārsteiguma moments, piemēram, par to pašu otrdienu. Lasam otrdienu un beigās saprotam, ka otrdiena ir diena, kad mēs visu varam darīt otrādi. Tāpēc tā ir otrdiena vai par tām... Par to ģepšanos, ka pēdējā rinti mums atkal tā, un tas jau bērniem patīk, ja viņam tā, nu nav, ka ir tas maziņš tāds beigās tāds, par ko pasmaidīt, un tad viņiem ir gribās vēl vairāk lasīt un uzzināt, kas tā ir dzejoļos ir. Es atzītu, ka bērna auditorijai lasot priekšā, es biju uzaicināta uz Baltvilka lasījumiem, tad tieši grāmatai bija ļoti tālu, bet man tas vislielākais kompliments bija, ka bērni klausoties tos dzejoļus sāka smieties. Nu, kā tu saka, tur kaut kāds jociņš vai kas, vai kaut kas pārsteidzošs, vai kaut kas smieklīgs. Nu, jo patiesībā jau smiekli un humors ļoti padara pasauli labāku, cilvēkus priecīgākus un... Un arī tas patiesībā ir viens no psihologu un bērnu audzināšanas ekspertu ieteikumiem, ka vecākiem vajag vairāk pajokot, vairāk vērst to pasauli vieglāk, nevis būt laik ļoti nopietniem. Un jā, un tāpēc arī tas parādās manos dzejoļos, ka man patīk, nepajokoties, bet lai ir šādi. Kādi pārsteigumi momenti, un viss nav tā, viss gludi un pareizi. Jā, man te ir priekšā dzejos, kas man pašai ir ļoti mīļš, un tā ir rīta dziesma, un man tā šķiet tur gan parādās, gan tas, kā bērni redz mūs, un kas gan reizē ir tā, nu, mamu, bet tā, mamu, tu esi tik mīļa, ka tur ir tās divas, tās emocijas, kāds ir, nu, viņiem jau jāklaus mūs ir, bet mammas ir ļoti mīļas, man tā šķiet, kuram bērnam jau nav, kā tā mamma ir, tāpēc, jā, un varbūt es nosīšu šo dzejoli par rīta dziesmu. Jā. Mamma čamma neko neprot izdarīt pa prātam man. Ceļ no rīta atņem segu, gardu putru apēst liek. Jāpasteidzas, runā mamma. Ķerbies ātri tīri zobus, ķemē matus, uzvelc jaku. Es jau daru, pati varu. Labāk brāli neliec mierā. Pati esi liela čamma, mana mīļā, mīļā mamma. Un tā dažreiz ar tiem bērniem ir, ka mēs saņemam no viņiem aizrādījumus, mamma, un tu pati esi čamma, mīļā mamma. Jā, nu lūk, un šos te dzejoļus, tie, kas lasīs vecāku žūrijā, aicina izlasīt, atcerēties, kā bija tad, kad bija mazāk bērni, vai izbaudīt to, ka viņi vēl ir tik maziņi, daudzīties un skaitīt dzejoļus kopā ar viņiem. Vai, Ērika, tev pašai vēl ir kāds dzejolīts no šī? Varbūt vienu vēl prasītos nosīt no mammas dzejolīt. Vai kāds citu? Es zinu, ka garajā pupā ir tavs jaunāk, viens no jaunājiem dzejoļiem par zeķu zaļiem, bet to mēs nestāstīsim. Tas ir aktuāls jautājums mājās par zeķu zušanu. Jā, par tos. Es diemžēl nepaņēmu to dzejolīt, jo es neesmu no tiem autoriem. Man ir mājās. Jā, zinu no galas, bet tur arī bija tas dzejols pilnīgi reāls, jo es vienā vakarā prasu jaunākiem dēlam. Nu, kur tā atkal tās zeķis ir palikuši? Vai tad mūsu mājās ir zeķu zaglis? Un kā tad viņš izskatās? Un kur tad viņš dara? Un kur viņš tās zeķis liek? Tā kā, jā, nu, garajā pupā var tā dzejoli izlasīt, bet vēl es gribēju arī, nu, šajā grāmatā milzīgs, manuprāt, ieguvums ir Annas Vaivaras brīnišķīgās ilustrācijas. Viņi ir
padarījusi nu, šo grāmatu tik krāsainu, tik interesantu, tā, ka viņu gribas pētīt un skatīties. Un kas vēl ļoti, nu, man liekas, vispār man tāds kosmos, ka es ar Annu nebiju pazīstama, līdz iznāca grāmata. Un viņi bija tā kā redzējusi mūsu ģimenes fotogrāfijas, un tad tie tēli ir tādi līdzīgi. Bet ir dzejoļi, kur ir pilnīgi sajūta, ka viņi ir tā kā lūrējusi pa duru šķirbiņu un redzējusi, kā pie mums mājās izskatās. Kāds ir mūsu kaķis, kāds ir mūsu pagāms. Nu, tā kā tur arī kaut kāda mums tāda ļoti īpaša tā sadarbība bija. Un ilustrācija, kas man dikti patīk, un es arī to dzējo nolasīšu, ir būk šī. Kas tev dzīvo vēdrā, kur ir tāda tā kā rentgena uzņēmumi. Jo tas dzējolis tapa, kad es gaidīju savu jaunāko dēlu, un nu, tad vidējais dēls, viņš jau bija mazs, viņam tad bija mazliet viņu vairāk par 2 gadiem, viņš man prasīja, nu, kas tev dzīvo vēdrā, kas tev tur ir tajā vēdrā? Un tā tapa dzējolis, kas tev dzīvo vēdrā? Un es pēc tam bērniem arī jautāju, kas tev viņiem vēdrā dzīvo? Tā kā es nolasīšu šo dzējolu. Tas, manuprāt, es gribu jautrs. Kas tev dzīvo vēdrā? Ja tu Vita padomā, kas tev dzīvo vēdrā? Mammai vēdrā dzīvo bēbītis. Mēs viņu neredzam, mēs viņu nedzirdam. Kā tas var būt? Brālim vēdrā dzīvo sunītis. Sunītim garšo pieniņš silts. Vakaros sunītis neklausa mūs. Negribiet gulēt un pidžāmu vilkt. Pa dienu sunītis vēdrā guļ. Brāļa draugam Gustavam vēdrā dzīvo kuģītis. Kuģītim patīk peldēt pa jūru. Vai vēdrā pietiek vietas jūrai? Un sapņot par atkarām tālu un lielo. Māsai vēdrā dzīvo konfektes. Slepeni, tā lai neviens neuzzina. Tikai konfekšu papīriņi tumsā istabā čaukst. Un kad konfektu vēdrā satieks ar makaroniem, gurķīšiem un kokletēm, tā tik sākas jautrā ballīte. Kaķim vēders vienmēr burkšs, iekšā tik tukšs, tik tukšs, žēliņaut kaķis, neesmu ēdis jau veselu stundu, atveriet ledskapi, es dzīvošu tu, ledskapim vēderā. Un kas dzīvo vēderā tev? Jā. Tās es dzīvoju. Un tad, kad es biju ciemos uz Rīgas daļamatu pamatskolu, bija 4. klases bērniem, es nolasīju šo dzējoli, viņi uzreiz sāka stāstīt ne jau par to, kas viņiem dzīvo vēdrā, bet par kaķiem saviem, kuri visu laiku rastēs. Tas arī bija mīļi. Jā, ka viņi uzreiz nu, paņem šo asociāciju, padomā par savu kaķi, viņi kaut ko ierauga. Jo tas ir arī viens, kāpēc man ļoti patīk dzējoļi, jo viņi tādā īsā koncentrētā formā uzbūr tev kaut kādu tādu ainu, ko tu pat, ja tev lasi priekšā, tu aizver acis un iedomājies, kā tas izskatās. Okay. Un tas arī tas gan rosina iztēli, gan palīdz bērnam fantazēt. Tā kā tas ir brīnišķīgs tāds resurs, tā var izteikties. Viens maz dzējolīts var uzbūrt veselu lielu pasauli. Man sanāca tāda reklāma dzējai, vai jā. Ne? Jā, un es vēl to reklāmu gribu paturpināt, un tiešām nav tā, ka bērni un dzējoļi ir nesavienojums lietas. Bērniem ļoti patīk dzējoļi, un bērniem ļoti patīk grāmatas, tīpaši, kad viņi ir maziņi, tāpēc vajag šos te mirkļus izmantot, kad viņi saka, ja viņiem jautā, kur grāmatu lasīsim, viņi saka, visas. Tas ir no manas pieredzes, es domāju, ka nu, vairāk tādu laiku nepienāks. Bet tad, kad ir 3 līdz 5 gadi, tad vecumā, viņi tiešām ļoti mīl dzējoļus un mīl grāmatas. Un man tā šķiet vēl vairāk par visu viņu mīl, ja grāmatas lasa vai nu mamma vai tētis, kas jau ir jau īpašāk.
Vai arī kaut vai vecmāma, ja tas ir kāds cilvēks, jo reizē tad tā lasīšana kopā ir, tas ir laiks, ko pavad kopā, tās ir pozitīvās emocijas, gan ar vecākiem, ar mīļajiem cilvēkiem, gan ar pašu grāmatiņu. Un es domāju, ka viņu pēc tam vienmēr atcerēsies tās grāmatas, ko pašu lasīja kopā. Vai ne? Tās grāmatiņas jau paliks un pēc tam viņi izaugs lieli un gribēs saviem bērniem pastāstīt, ka Zente Ērgle ļoti paša rakstīja. Tā. Un man šķiet, ka Ērika pierādīja to, ka ar dzejoļiem mēs tiešām varam kaut vai nu šī trūmā dienā iet pa ielu un tomēr atrast priecīgu. Man ļoti patīk tavs stāsts par to, kur ir saule. Nu, ja viņas nav, tad mēs varam uzzīmēt, un viņa būs tā saulīta. Un vienkārši lasīt un meklēt prieku gan grāmatās, gan vienā, viens otrā ieskatīties un ieraudzīsim saulīt. Un man te ir tāds pavisam nopietnas jautājums, Ērika, pierakstīts, ko, es domāju, jāpajautā par tām lietām, ja tu jau ļoti daudz stāstīji par to, ka tas, ko vecāks var dot bērnām, ir krāsot šo te ikdienu krāsaināku ar humoru, mācīt, kā var neuztart lietas tik nopietni un ar humors, ka daudz palīdz izlīdzināt tādus negludumus. Un kas tad, kurš šī visā, ko vecāks, kas ir tas galvenais, ko kā vecāks varētu iedot bērnam, un ja vēl turklāt, vai tam visam ir kāda nozīme arī grāmatai? Es jau tagad atbildēju šo jautājumu. Tas ir tas būtiskās. Man tā šķiet, ka es jau uztveru, ko tavu bērnu būs no tevis, un ka tu esi kā lielisks paraugs tādai mammai. Kad varētu būt? Nē, nu tur tas jau, ko tu īstenībā minēji, un tu jau tās viss labās lietas pastāstīji, tā ir tā kopā būšana. Tas ir tas viss kolosālākais, ka mēs vēltam kaut vai šīs 10-15 minūtes katru dienu kopā lasot grāmatu, mēs vēltam bērnam šo nepastarpināto uzmanību. Un tas patiešām darbojās, ja es atceros, man viens no sildākajām bērnības atmiņām ir tas, ka man tētis lasīja priekšā grāmatu. Tāpēc es domāju, ka mani bērni arī to atcerēsies. Un tas, jā, nu, varbūt, jā, nevienmēr vecākam ir vakaros spēks, varbūt nevienmēr viņam gribās lasīt to grāmatu. Uh-huh. Mēs tā globāli paskatāmies no tās 10 minūtes. Ja maziņš bērniņš jau ilgi nemaz nevar noturēt ļoti ilgu uzmanību, ja vēl miegs nāk. Bet tās 10 minūtes mūsu tajā dienā ir viens mazs laika sprīdis, bet mēs bērnam īstenībā varam iedot ļoti daudz. Un galvenais, ko mēs varam iedot, ko tu minēji sākumā, mīlestību. Arī ar šo savstarpējo kopā būšanu mēs viņam fiziski veram un parādam, ka mēs viņu mīlam, ka viņš mums ir svarīgs, ka mēs viņam veltam laiku un ka mēs ar viņu kopā, lasot foršu grāmatu, varam kaut ko foršu piedzīvot. Tā. Jā, un es gribēju tev pajautāt vēl tādu lietu. Klausīsies jau kādu sarunu ar tevi un man tā šķiet, ka tu tur stāstīji. Man tā šķiet, ka taviem bērniem varbūt tas tā ir redzams, viņa mamma raksta un lasa, un ka jūs ģimene esat taisījuši kaut ko līdzīgu, mamma strādā žurnālā, vai es pareizi sapratu, ka jūs esat tādu savu ģimenes izdevumu veidojuši arī? Vai? Mums vispār ir tāda brīnišķīga māja, kur dzīvo ļoti daudz radošas cilvēki, ne tikai Inese Zandere, bet arī Uldis Dāgaviņš, kas ir bērnu grāmatas autors par balto lāci, kurš gatavo dažādas interesantas receptes. Mums ir kino cilvēki, ar kino saistīti cilvēki, tā kā mums ir tāda super radoša māja. Un tad bērni, tas galvenokārt mana meita Alisa ar savu draugu Jāni,
izdomāja izdot mūsu mājas avīzi. Un tad viņi, tie bija kopā kā 10 numuri, viņi veidoja tādu mūsu mājas izdevumu, kur aprakstīja dažādas savas piedzīvojumus, intervēja mājas iedzīvotājs, ieteica recepti, tad vēl bija parasti loks, maza krustvārdu mīkla. Bet viss interesantākais bija tas, ka tas meitai, nu es viņai nebija stāstījusi to, kā vajag veidot nu, tādu informatīvu avīzi. Piemēram, tur izdevniecībā, kur strādāja, tā ir izdevniecības stanta, ir tāda Ievas padoma avīze. Jā. Un tad, principā, šo mājas izdevumu bija izveidojuši pēc labākajām Ievas padoma avīzes tradīcijām. Tur bija viss šis pastāvdaļas, nu kam tur vajadzēja būt. Bet nu vienīgais viņiem tagad drusku ir šī interese mazināsies. Iznāk kādi 10 šīs avīzes izdevumi. Un tagad ir, jā, kaut kā viņi tad vienbrīd aizrāvās ar seriālu filmēšanu. Un tagad nu, tā kā mums tur notiek dažādas superīgas aktivitātes un tiek izrādes uzvestas. Un nu tas arī, es redzu to, ka nu, maniem bērniem ir tā laime izdzīvot to nu, bērnību, visu bērnību līdzi, kā mums bija bērnībā, ka mēs dzīvojām pāri, spēlējāmies šķūnītī un, nezinu, pa dārtu dzīvojāmies. Un, un tas ir kolosāli, ja vecāki var ļaut bērniem izbaudīt bērnību. Nevis tikai mācīties, piemēram, un apgūt visādas gudras lietas, bet vienkārši spēlēties. No, brīnišķīgi un iedvesmojoši, un man pašai netelīt gribēsies dzīvot tev kaimiņos, jo tur jau sētā, kur bērniem tik daudz interesantu lietu, ko darīt, un tas ir aizraujoši. Es domāju, ka mums ar sarunu arī, domāju, kādu vecāku izdevās pārliecināt par to, ka nav nocējojami jābaidās, vajag tieši lasīt, un... Vai kur tev pašai radās šī te iedvesmā rakstīt, kad tu sāki, teic, meita jau tev raksta dzejoļus, un kas tevi pavilkas dzejoļiem rakstīt dzejolīši? Nu, patiesībā viss sākās, kad man bija kādi 10 gadi. Es biju laukos pie vecmāmiņas un bija jādodās uz dārzu, kā jau tur laukos uz vakaru aizvērt tomātu. Būdu siltumnīcu, un man galā ieskanējās dzejolītes. Man vispār joprojām tie dzejolīši tā ieskanās galvā, tā kā man tur kāds sēdētu galvā un tūkstētu priekšā. Un tad es ātri steidzos uz mājām pirkstīt to dzejolīti, un tad jau nāca vēl tajā vasarā dažas dzejolīši. Un tad mans brālēns Jānis izdeva man pirmo grāmatu, kur saucās koki, un tajā bija 4 lapas puses. Un tā kā tas viss sākās, kad es vēl biju maza. Un tad jau nu, tie dzejoļi pie manī nāca, un man bija kādi gadi 15. Un tad es aizsūtīju savus darbus jauno autoru semināram. Bet tad teica, nu, ka nav tie dzejoļi tā kā labi. Un es visus tos tekstus esmu tā kā iznīcinājis, nezinu, es atdzināju krāsnī, kā jau manuskriptus dedzina, bet, nu, es turpināju rakstīt, un tad tāds liels pavērsiens man personiski bija tas, ka es kādā pasākumā satiku Rimantu Ziedoni, kas ir Rimanta Ziedoņa dēls, kurš tolēk strādāja izdevumā žurnālā Karoks, un es viņam teicu, vai es varu aizsūtīt savus dzejoļus vienkārši lai viņš izlasa un pasaka, ka tur kaut kas ir vai nav. Un pēc kādu nedēļu viņš man teica, nu labi, publicējam visus. Un tad tas bija kaut kāds 2000, neatceros, kurš gads, 2000. Gadu sākums, un jā, un tad... Tad man bija tāda laba sajūta, ka es tomēr, nu nevis nepadevos, bet turpināju rakstīt. Nu jāatzīst, es esmu tāda mazrakstītāja, jo man ikdiena
Šobrīd ir ļoti piesātināta gan ar darbu žurnālos, gan ar dažādu pasākumu organizēšanu, gan ar trīs foršiem aktīviem bērniem. Tā kā, nu, man gribētu strādāt vairāk, bet nu, šobrīd es priecājos par katru dzejoli, ko es uzraku. Nu tā, Laikam tā ir, un ja tas dzejolis ir, tad viņš ir jāpierakst, vai ne? Jo man tagad ir ļoti žēli īstenībā, ka citreiz ar bērniem lasot, uz savu dēlu lasot dzejolis, es dzejolīšu, sanāk dzejolīšu paši izdomājumu, un ja viņas nepierakst, viņi pazūd, tad man kāds bija dzejolis par skapi, mums bija dzejolis par skapi, tad tā kā vajag visus arī uzreiz, man tas šķiet, ka kamēr ir iespēja pierakstīt, vai ne, jo citreiz viņi pazūd arī veikli, kā atnākuši. Jā. Un arī pašai, tomēr, tanī laikā, laikam, kā tu stāsti ar tiem 10 gadiem, ir tā, ka galvā viss kaut kas notiek, un tu vari izdomāt fantastiskas lietas, tikai laikam ir, vajag visu pierakstīt, citāk pazudīs. Jā, tas ir brīnišķīgi, ka ja tas jau nekas, ka no pirmā reizē pasaka, ka nekas tur nav, bet ja nepadodās. Kā teica viena māksliniece, ja ir iekšā, tad būs arī ārā. Un kam ir iekšā, tas arī ātrāk kā vēlāk citiem. Citi arī to var redzēt. Un vēl arī mēs atkal paņēmu rokās žurnālu mans mazais, jo te katru reizi ir arī ieteikumi par jaunām, foršām grāmatām. Un varbūt jau mēs jau esam stundu nopļāpājuši un tādā finālā punktu mēs varētu pielikt ar kādu grāmatu. Tā var būt bērnu grāmata, kas tev tagad ir pēdējais svaigākais prātā, nu, patiešām forši, un to tu ieteikt arī citiem izlasīt. Nu, man ir grūti, man ir ļoti grūti ieteikt kaut ko vienu. Jā. Jo dzejoļiem mums ar bērniem, to mēs arī lasījām kopā, pēdējā grāmata, kas ļoti, ļoti patika, ir Ines Zanderes Kaķis uz klavieriem. Jā. Tur būs kaķu mīļotājiem brīnišķīgi dzejoļi un kolosāls mākslinieks paeglis ilustrācijas. Kā no jaunajiem autoriem, ja es arī šajā žurnālā rakstu, man ļoti, ļoti patīk Signes Viškas grāmata, Kate, kas gribēja kļūt par vectēvu, tā vairāk ir bilžu grāmata ar diezgan īsiem tekstiem, bet tā ir grāmatiņa, ko var arī bērniņš pats izlasīt. Tāds bērns, kurš ir sācis nesam lasīt. Un tas ir ļoti forši, ka tas ir paveicams darbiņš. Un Signes grāmata man ļoti patīk, tāpēc, ka tur ir šī iejušanās bērnu pasaulē, un kad tu esi nu, tā kā vienā līmenī, labā nozīmē vienā līmenī ar bērnu. Kurš tu mums ir ļāvis uz tiem bērniem skatīties no augšas? Mēs tikai tā gribam darīt. Jā, un man gribas arī ieteikt vēl vienu Ines Zanderes grāmatu, kas saucas Divas almas, kas ir tāds garstāsts. Un tā ir arī ļoti interesanta grāmata, jo viņa arī ar šo bērna pasaules skatījumu par tēmu, par tādu tabu tēmu, par kuru mums vecākiem ir diezgan grūti runāt. Un tā ir nāve, nomiršana. Bet tur arī šis stāsts ir veidots tā, ka nu, daudz lietas ir bērnam pēc tam vieglāk uztverams un saprotams. Un visās šajās grāmatās ir brīnišķīgas ilustrācijas, jo bērnu literatūrā tas ir ļoti, ļoti būtiski, lai ir uzrunājošas, skaistas, interesantas ilustrācijas, ko pētīt un kas iedod šo vēl vienu papildus dimensiju tam, ka kopā lasa grāmatas. Un izvēle patiešām mūsdienās ir ļoti liela. Ka jāiet uz grāmatveikalu un jāskatās, kas tev patīk, un arī var līdzņemt bērnu, lai bērns parāda, ko viņš gribētu izlasīt.
Nu, tā ir tāds mans pagājās. Jā, lai bērni parāda, ko viņi grib lasīt. Nu, tikko, kā tu pieminēji, katru vectēvu es atcerējos komentāru, un, diemžēl, ir tāda pieauguša katru, kur gribēja būt vecāku, tā sākās. Viņš uztver to, ka meitene grib būt vīrietis. Visi kaut kādu neveselīgu uztver par bērnu grāmatām. Un, diemžēl, nu, jāsaka, tā nevajag šādiem cilvēkiem ļautu vērtēt grāmatas, nevajag sašus par to, kāpēc kaka un pavasars, kāpēc ir grāmatas nosaukums, jo bērni redz lietas citādāk, un, ja mēs esam, kā tu saki, kopā ar viņiem un jūtam, kā viņi, tad mēs nedomāsim par to, kāpēc ir tāda nosaukuma, kāpēc tādas lietas notiek, jo viss var notikt. Nu, jā, tikai nevajag būt tādiem, vai ne? Vajag būt kā bērniem, kā Astridai Lindgrenai. Nu, re, un mums ir ienācis komentārs no Lalitas, no Valmieras, un paldies par mammas dzējoļiem. Tie ir tik dzīvi, tik liels, ka sadzīvo kopā ar zīmējumiem. Paldies Vitai un par iespēju klausīties autora stāstā. Jā, man Erik tiešām likās, ka... Man gribējās ar tevi parunāt, jo es sajūtu tevī to cilvēku, es teikšu, tu būtu ļoti, ļoti labi bibliotekā ar pūcītas idejām, kā strādāt vai kā pievilināt bērns pie lasīšanas. Nu, tiešām, ja apnīk strādāt izdevniecībā bibliotekā, man tā šķiet tevi kā filologu paņemt atlastām rokām, jo īpaši darbā ar bērniem. Kur vissvarīgākais ir tas, un tad, nu, tas, ko var just arī no tevis, ka ir šī pareizā attieksme, ka mēs esam tādi kā viņi un nestāvam galsties augstāk, un neesam augstprātīgi pieaugušie. Kad mēs varētu pielikt skaistu punktu ar vēl kādu dzējoļu rindu? Mums jau viss... Labi. Vēl kādu. Es noslēdzu. Par to otru dienu. Vai? Otru dienu tu gribi. Šodien ir otru dienu. Tas ir Alis. Jā, šodien ir otru dienu. Jā, bet tas ir Alis dzējols. Labi. Nu, labi, es puļu pas... Vēl kādu citu īsti. Visu. Nē, es izlasīšu pat... Es pat tām kotletītēm, jo tur arī interesants stāsts. Kad es biju maziņa... Es nezinu, ka gaidot, kad tiks pats pasniegts pusdienas, uz galda stāvējām dakšu un karote, un tad es ar lielo dakšu un karote spēlējos, ka tas ir tā kā mamma un tētis vai meitene un puisi, un viņi staigā pa galdu un runājās un kaut ko darīja, un tad rakstot šo dzeju, es atcerējos to stāstu, jo tur jau netik daudz ir stāsts par kotletēm, bet arī tādām, nu, ka bērni, nu, rotaļājās ar dažādiem, nezinu, parastiem priekšmetiem, ar sariņiem, puciņiem, akšiņām, karotītēm. Nu, jā, kotlets gadu. Karote dakšiņu aprecēja, piedzima divi nazīši un meitiņa kūku dakšiņa. Dzīvoja viņa laimīgi, līdz satika bļodu. Bļoda karoti nocēla un lika pie darba. Karoti peldēja zupā, ienira tējas krūzē, pa putras kalniem tā vēlās, saldējumam salutēja. Nazis ar dakšiņu sēdēja klusi un gaidīja, kad mamma būs kotlets izcepusi. Nu tā. Labi. Laikam, labi, jā. Paldies. Paldies, Erika. Jā, mēs tev teiksim arī, lai kā dzīvot laimīgi un veseli, lai esam dzīvojuši, veseli dzīvojuši, tā man saka, viena lasītāja veseli dzīvojuši, tad arī, lai pietiek izturības arī šī grūtajā laikā, un ar dzējoļu mums palīdz sakārtot šo te, varbūt to, kas mums brīžam jūk kārā, un ka mēs kaut kur brīžam pazūdam visiem uztraukumiem. Vai ne? Dzējoļi palīdzēs. Tā ir. Paldies, ļoti liels, un es tiešām ceru, ka es kādu vecāku iedvesmošu ar šiem saviem stāstiem un arī dzējoļiem lasīt kopā ar bērniem.
priecāties par šām grāmatām. Tiešām, lai mums visiem ir veselība un izturība, un lai viss iet uz gaišo pusi, un lai viss ir kārtība, vai ne? Jā, no tikšanās citā reizē. Labi.